Būs traki, es domāju. Sveiciens visiem. Es atkal sāku un logu ar to, ka mēs sitamies. Atbraucām pie manu meistariņa. Atstāsim pie saņiem. Visi darbi šeit tiek taisīti. Būs pizdies, ko beigt. Tik traki? Celis, jā. Es jau jūtu. Nu, kā ir? Turņīši jau, nezināšu. Beigts vispār. Nu, ir celis, ir viņš tāds, teikšu godīgi. Nu, tā no malas es jau neskatos. Cik procenti no kontūra 70 ir uztaisīti? Ir. Vai esam būt diezgan daudz? Nu, viņš jau ātri sit. Meistars labs nāk tikai uz šajien, es zāku iezaku. Reklāma! Čoka, monstra baniška. Atstāsim šeit siksu. Ir čatkas, tā kā droši ir ņemt, lietojot. A, parādi, kur noliksim, lai jau visi zina. Normāli šeit stāvēt. Nu, paga, te jau tie, kas sporto, viņi jau pat neredzēs. Tā, ka visi zina, grīziņā ir atstāts. Kas vlogu skatās, droši ejas, ņemt, izmantojot, protams, nenozogat. Kības dienas, un nebūs vairs. Domā? Jā. Kāpēc? Nezinu. Mūstais flipu ar pudeli. Banāns. Vai šķi divi idioti. Atbraucam šeit, aizmirsām tumbiņu. Vispār mums vakar uzdāvē enerģētiskos. Paldies. Paldies. Būčas personai, kurš to izdarīja. Tāks. Nu ko? Uz kājām štrik? Lai saprastu, mašīna atrodas stūrais kalniem galīgi. Nu kā, es domāju, kilometrs. Vai. 1, 2, 3. Davai, bro. Mēs pāri žogam domāju, laikam. Caur turienu. Ko? Kur tas te taburetka, lec tur pāri un skrien. Aiz restēm. Kā cietu, mā. Aizgāvis taškai, pat pagulēt sagrīt. Varā stojīt. Hū, kā mēs tev kino man ķer parā kā grušu vai kogai. Iedau viņam MMA cimdu stažģimu sāk taisīt. Tur jau tu nokritīsi nobaks. Lakatuha. Bam. Dzīvnie. Čivoks vēl reica pamarīju, kāpēc daudz pamaisa padauzīja pus minūti. Dedu. Lazā joga. Tā ir mana atsiekas. Idan na neskaļa šagov doja lapa. Naībal. Ko tu? A duši, duševno v duši. A duši. Op. Jep. Jep. O. Doma? Štangistu. Bļa, saulītē, tik labi. Saulītē, es mēs trenējamies. Šitā neviens šoks ita to grušu, viņš man pienāk krasa. Tu šaibas dabūt nevari. Es viņam prasa, kā šaibs, viņš saka, nu tās, nu kaļos. Un stāv viņam vēl šūku stāk. Es afigūlēju. Šūku gan ir. Давай, по скору фирма попадания. Бульк! Это у нас есть? What time my face? Бульк! Не, форшу, я салый тема падаю, что с сезонц узнак, я. Sēdēt viņi lemonžumā atkal tenī sienās. Labāk, ja vizēji paboksē, paskreidi. Liekas, ka sīkums. Bet nu, reāli divas minūtes pastāvēt tās lapas padozīt. Netur. Neturam, neturam. Arī lapa. Man uz lielā pirksta. Domājuši, kā viņi Zīvnieks. Karoši čūkst ar roleri iebrauc. Ahrāņīt. Nu, ahrāņīt savai kā. Krašķīvēt nāk. Sāki kipišu laiķi. Brauc ārā. Kaut kur viņi tur. Čūks aizbrauc. Tur viņi atkal kliet. Zazaborā. Zazaborā kok. Pitāji korsāk.
Еп! Все, я сдох, Мартинч. Я гайда масса забегаю. Еп! Lightweights. Еп! Мужик. Ой, хорош. Лодиска бус. Я не бус, то не есть мужик. Мужик. Красава. Пабуксет, по немцы не сам. Павел, тай, вовар немцы, с этим дружь немец. Давай, мужик. Ай. Мы с межу парку искупаемся, пара лясикем погоняем. Лясикем. Короче, движуха бус, движуха. Лапс лайкс. Мое море спит, мое море веет. Холод убивай, солнце прогрей. Прогрей. Оп! Уу! Мяу-мяу. Мяу! Сам просто я с роликом испанный, когда я ставлю, ставлю, слышал от смаха. А если бы это был сам просто кроться, давай попробуем взять. Йоп. Кас? Лонгбар, давай ножи. Все результат, кас лоба крипа. Лай но байк тут. Ой, кай, не тебе вкус. Я даже могу сорвать. Ну да, то сорвай его. Не, не. Так, Марчелло, мы с панем шито. Йеп. Ну кайр, коллеги. Кайфом, испан. Маню, испан. Чувак, сел, зыны. Brauksim, ganiau iš domą, aizbrauksim vis tai. Kafeškai, kas turėtų? Paginsim, no. Arbūt kokio abosų. O, o pizdėsiu. Gled, tu. Padai, bro. Skatėjai. Vėtis iš domą, kai jis esu slido. Traks. Premzit. Pagi, stavi, stavi, stavi. Naršiup, naršiup, naršiup. Premzit mani. Hop. Tak. Ну, дорогие сума, мы с тобой раздеваемся. Разделись. Маню с роликом инсент, я с дивью грибаю не снова, потому что никогда не оставаюсь. Бет, архокей надарбуем, я. Типа, колко от смуши смотрел. Верц, эу, ты верц, усплец, рекур. Грибаю смотаться. Та патка из ролик. Я, ты как же ставил, он слид. Лаб, шита, если не кита. Байк микс. На отвертка. Tā mēs arī iedim, izbaudam savas brīvdienas, kaifuju. Noķers mani. Šā, vēc, nu es ar to vienu bremzi nevaru bremzēt. Tak, es domāju, tev ir vispār jāmots vienam. Es braukšu un ķersi. Nu, a kur? Kā es tevi noķeršu? Nu, apstāsies. A kā es apstāšos? Nu, tu ar zoli var, nu... Nu, ne, es nezinu, kā ar šito bremzēt. Reāli skaties. A kaut kā nevajag tur kājas uz iekšu? Redzi, omīt stāv zaļā. Da. Rozgarājumi un tāda... Oj, ko krasīvi. Un tāda užas. Užas. Iemīlējos. To nevar apstāties, es? Es arī, es tikai leci. Mums te romantiskais brauciens. Paga, es rekuru ar vienu bremzīt piebremzēju. Tu mani bremzēji. Nu, es tagad mums abas bremzēju. Nu, nu, apar kinulis. Rekur, burvīgs ūdens. Es ceru, ka tu var peldi. Nu, ka zini, ka nav netīkās. Vec ar savu dēlu iet. Es gribu tādu nopirkt, un tā iet. Uzdāviniet, tad. Jā, sponsorēt. Priekš Margvi uz vasaru dēlu un rolikus. Jā, tu var peldi. Ai, pēc tām augstajām dušām jau vispār. Jā, vispār zinu, nejūtās. Es domāju, ko mēs tagad darīsim. Paģiom, ka tāds... Vajag pabrokāt, to dābulu sliņu varbūt paņemt. Es jau mal līdzi. Darām es savu. Man grūtāk no rīta dušās iet nekā. A, tu jau vižuji. Cilvēki pat neticēs, ka tu biji iekšā. Photoshops. Traks. Ko no? Štātījos mums rekur bija. Tāds tu vispār, Andersons. Jo, rāsu, mani ķer, pagaist iš tūlīt. Paga, paga. Markusam būs baigais uzdevums. Kruč.
Kalnu nobraucam apgaris. No turienes vispār, es jau domāju, es te arī salikšos. Tādu rozguru paņēmām abiem kājas, izdošām izbūt. Pasties, kāds uz augšu ir brauciens. Varētu no turienes pasam lienu. Nē, paldies. Markus tagad mocīsies. Kāds jau apuls sumu pārdzēra. Jau sunuļi. Paš piekusam. Sisi sončiks paņēm divus. Uzbraucām uz pašu kalnu. Pirikus. Padzerties. Abuls sula aiziet. Mēs jau esam pie dabas bērni, mums jau patīk no logikai. Jā, meklē. Jā, ja meitenes jābrās šeit. Meklējam sijos. Kaut kur zaiehaļi, nezinu kur. Meklējam vietu, kur noparkot. Zagareli šodien? Dugaņu. Čornīs vec. A, kur mēs iedzim? Harmonāde. Vēl tu brāli tavu šito dziesmu. A duši v dušu. Sauc prosto ļudī. Kā uz tādu parņu var uzbraukt, jēzus? Reiz to ielu preižējam, nav ten viens brīvs vietas. Mums vajag votu šajien. Visi izsalkuši, atbraukuši, salikuši savas mašīnas. A, iekšā vieta vispār ir? Markus man padīs, kaut kas ir jāuzfilmē. Mēs, kroši, jau otru apkārt šitam rajonam braukam. Pabruģi. Būsim aizvērti pirmdien, otrdien, trešdien. Man vārdu nav. Beidzams jomkas, es esmu smīgs. Ko tu atļaujies sev? Resnais? Resnais? Tu ko? Pats tolstīs! Nu tā, vispār skaifam pasties. Skaifam. Havāt kā vienmēr. Evo, kā domāt, es jomku var taisīt? Viņam ka nē, bet... Mēs mums izrūvam. Vārtiņi, open the door. Sagaidīju, ka viņi paši atiesīs. Sorry. Viņam ploviņu, es domāju, vēl īstīši zabākajiem pagirs. Agrāju. Ploviņu saju. Davai. Davai.